Pēdējos mēnešos Facebookā un YouTubeā izplatīti jauni raidījumi, kuros gan kritizēti dažādi COVID-19 ierobežojumi, gan apšaubītas slimības sekas, gan pausta skepse par vakcīnām. Acīgs skatītājs pamanīs, ka raidījumi, vai arī dažādi nosaukti, filmēti vienā un tajā pašā studijā. Viņa mērķis ir globāla, digitalizēta verdzības sistēma, un tieši tas ir spricēšanas galvenais mērķis. Vienu no raidījumiem ar nosaukumu Brīvības modinātājs vada Aivis Vasiļevskis. Tajā koronavīrusa izplatība tiek raksturota kā globāla sazvērestība, un prasība ieturēt distanci tiek pasniegta kā cilvēku dresēšana, lai nākotnē roboti un videokameras varētu labāk atpazīt sejas. Jāni, kad man pirmoreiz par jums pastāstīja, es godīgi teikšu atvainojiet, bet es pateikšu taisnību, kā bija. Es padomāju, pilsētas jukušais. Bijušais eiroparlamentārietis žurnālists Andrejs Mamikins raidījumā Mamikins TV intervējas piemēram taksistu vēsturnieku, kurš nekur nav spējis atrast Satversmes oriģinālu. Raidījumā uzstājās arī aktīvists, kurš apgalvoja, ka pirms vairākiem gadiem Baložos savus bērnus nogalināja nevis viņa draudzene, bet gan ārsti ar potēm. Mamikina viešņa bija arī bijusī Gaiļazara slimnīcas felčere, kuru atlaida par COVID-19 dezinformācijas izplatīšanu. Tāpat šajā pagrabā sarunas ar vairākiem viesiem ieraksta muzikants Kaspars Pudniks. Raidījuma brīvības studija dalībnieki bieži runā par pretošanos valdības norādēm un obligātai vakcinācijai. Šobrīd ir ļoti daudz grūtnieks, kas ir vakcinējušās, nu daļ tās reklāmas, ka to vajag darīt, un ir pazaudējuši savus bērniņus. Un to jau arī žurnālisti redz, vienkārši mums to nerāda televīzijā. Teiktais neapstiprinās ar statistikas datiem. Kopš grūtnieču vakcinācijas uzsākšanas Eiropā nav novērots spontāno abortu pieaugums, mums apliecināja Zāļu valsts aģentūrā. Ja mūsu prasības netiks izpildītas divu nedēļu laikā, jums tiks atņemta prezidenta pensija, dzīvoklis un mašīna. 18. septembra ultimāts. Tajās pašās telpās tika filmēts tā sauktais ultimāts valsts prezidenta Megilam Levitam un uzsaukums piedalīties Aināra Šlesera rīkotajā pasākumā Krastmalā pie Rīgas pils. Runātāju vidū bija vairāki Šlesera partijas Latvija pirmajā vietā atbalstītāji. Uz to, ka šis video un minētie raidījumi filmēti vienā un tajā pašā vietā, norāda tās pašas plaisas ķieģeļu sienā. De facto jautājums, kur studija atrodas, ļoti saniknoja uzņēmēju Arnoldu Babri, kurš pirmo video šajā vietā ierakstīja jau septembra sākumā. Viņš klausulē rupji nolamājās un draudēja ar tribunālu. Par savu raidījumu daudz negribēja stāstīt arī Mamikins. Rakstiet, ko gribiet savā vizē. Tā ir mana privātā lieta. To es daru izejot tikai no saviem resursiem, kas man ir. Un principā es ar jums runāt negribu. Tā ir mana pozīcija, kas saka nekā personīga. Tāpat Mamikins, kurš ierunāja ultimātu prezidentam krievu valodā, neatbildēja uz jautājumu, vai atbalsta Šlesera jaundibināto partiju. Interviju de facto vēlējās sniegt viens no raidījuma autoriem, Pudniks. Viņš gan neatklāja studijas atrašanās vietu, lai pasargātu tās īpašnieku no liekas publicitātes. Ticiet, neticiet, bet Latvijā ir dzīva pilsoniskā iniciatīva, un es pats, redzot, kas valstī notiek, uzņēmos iniciatīvu veidot tādu raidījumu kā brīvības studiju. Par citiem raidījumiem viņam nekas nesot zināms, to autorus viņš personīgi nepazīstot. Pēc Pudnika teiktā, savu raidījumu viņš vada bez atlīdzības, izvēlas cilvēkus, kuriem televīzijās vārdu nedod, telpas viņam ļauj izmantot bez maksas, ierakstus izplatīt palīdz interneta vietnes un konti, kas pulcē Covid skeptiķus, piemēram, brīvības platforma un gaismas tīmeklis. Viņi redz, ka šis raidījums ir iespējams, ka saskana kaut kādā ziņā ar viņu vērtībām un interesēm, un kādēļ es cilvēkiem ar saviem tautiešiem nesadarbotos, ja viņi atbalsta, teiksim, manējās idejas un to vispārējo. Ja kaut kādā brīdī es redzētu, ka tas tiek izmantots pret mani vai es tieku ierauts kādās politiskajās spēlītēs, es automātiski no turienes aizietu projām. Mūziķis apgalvo, ka viņu centušās piesaistīt vairākas jaunās partijas, taču nevienu no tām viņš neatbalsta. Tas pats Šlesers ir bijis arī satiksmes ministrs un tā tālāk, un viņam ir bijis iespēja to visu darīt.
un labot un iestāties par Latvijas tautu un tās vērtībām. Viņi to savā laikā neizdarīja, un es neredzu nekādu iemeslu, lai viņi to darītu tagad. Vasiļevskis, kurš vēl nesen bija Ingūnas Sudrabas politiskais līdzgaitnieks, uz de facto jautājumiem atbildes nesniedza, bet no viņa ierakstiem noprotams, ka tagad viņš atbalsta Šleseru. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome pievērš uzmanību dažādiem interneta raidījumiem, jo izpildoties vairākām pazīmēm, tie būtu jāreģistrē kā elektroniskie plašsaziņas līdzekļi. No iepriekš minētajiem raidījumiem vismaz viens Vasiļevska mājas lapas video sadaļa iespējams būtu jāreģistrē. Ir izvietoti televīzijai līdzīgi raidījumi. Es tā skatos ar diezgan lielu regularitāti, un kā mēs redzam, te tiek piesaistīti arī ziedojumi. Izskatās, ka šis saturs ir nu, domāts plašai sabiedrībai, jo tas tiek popularizēts Facebookā. Līdz ar to es teiktu, ka arī šīs mājaslapas sadaļa video ir vērtējama. Ja izpildās 7 kritēriju vienlaikus, tad mediju regulātors var prasīt norādīt patiesos labuma guvējus un ievērot objektīvu un precīzu faktu atspoguļojumu un citas likuma prasības.